Ko tu spēlē, uku? Ko tu spēlē, lelē? Visas dziesmas skaisti spēlē, uku, lelē. Sveiks! Sveiks! Sveiks, Dieziņ! Sveiks! Dievs, kas tur tā skan? Dieziņ, te kaut kur ir muša. Vai tu dzirdi? Ķeram mušu, caps! Ķeram mušu, klaps! Kāpēc neķeras? Muša ir pārāk ātra. Mušas lido ļoti ātri. Mums viņu ir jāpiemāna. Vai ne, Dieziņ? Mēs izliksimies, ka mēs guļam. Tad muša mums pielidos tuvāk, un mēs viņu noķersim. Labi? Visi izliekamies, ka mēs guļam. Guļam. Saps! Nav! Mēģinam vēlreiz. Tagad uz otru pusi. Varbūt ar otru roku izdosies labāk. Guļam. Un saps! Nav! Atkal nekā. Es zinu, Dieziņ, mēs to mušu noķersim ar mušpapīru. Dievs, kas tas tāds? Dieziņ, mušpapīrs ir tāds lipīgs papīrs, ar kuru ķer mušas. Interesanti. Un tas izskatās lūk šādi. Tas ir lipīgs. Ļoti lipīgs. Wow! Bet izskatās interesanti, vai ne? Tagad mums ir jāatrod mūsu muša. Kur viņa ir? Vispirms klausāmies. Ir. Tur uz plaukta. Mēģinam ķert. Ai! Ai, nē. Muša mums nepieķērās. Bet mums pieķērās mašīnīte. Dievs, kāpēc? Tas nav papīra mašīnas. Jā, tas nav mašīna papīrs. Mašīnīti liksim mierā. Šī vispār ir diezgan ķēpīga lieta. Dieziņ, es pats esmu salipis. Vai tu esi muša? Dieziņ, nē. Es neesmu muša. Lēlē, nāc palīgā! Sveiks! Sveiks, Uku! Sveika, Lele. Ko tu dari? Mēs mēģinājām noķert mušu, bet... Man šķiet, ka tevi pašu ir noķēris Johans Mušpapīrs. Dievs, kas tas tāds? Johans Mušpapīrs ir liels joku meistars. Lele, palīdzēsi? Labi. Dievs, kā viņš joko? Dieziņ, par viņu ir vesela dziesmiņa sarakstīta. Varbūt nodziedam? Labi, nodziedam. Nodziedam. Lalās dziesmiņā. Kādā jaukā ciemā dzīvoja kāds vīrs, un to vīru sauca Johans Mušpapīrs. Viņam bija sieva, īsta ragana, un to sievu sauca Eva Jūlija. Viņiem bija bērni, īsti velnāni, un tos bērnus sauca Mušpapīrāni. Viņiem bija aita, tīri kā nekas, un tā aita ēda sēnes indīgas.
dārziņš, tīri kā nekas. Un tai dārzā auga grīdas lupatas. Viņiem bija katliņš, tīri kā nekas. Un tai katlā vārījās olu čaumalas. Viņiem bija gulta, tīri kā nekas. Un tai gultā mētājās konzervuņģiņas. Viņiem bija auto, tīri kā nekas. Un to auto sauca lupagrabaža. Un to auto sauca lupagrabaža. Tas gan bija varants joks. Varants joks, papīrs. Atā! Atā! Atā!